Notikumi Japānā aktualizējuši jautājumu par atomelektrostaciju drošību visā pasaulē. Par atomenerģijas nākotni plānots debatēt nākamnedēļ Strasbūrā. Daļa Eiropas parlamenta deputātu gatavo rezolūciju, lai atomelektrostaciju drošības prasības padarītu stingrākas. No Briseles ziņo Miroslavs Kotis. Pat labam pasaulē darbojas 439 atomelektrostāciju reaktori. Gandrīz ceturtā daļa, 104 reaktori, atrodas ASV teritorijā. Eiropas Savienībā atomelektrostācijas darbojas 14 valstīs. Līderos ar 58 kodola reaktoriem ir Francija, tai seko Lielbritānija ar 19, Vācija ar 17, Zviedrija ar 10 reaktoriem un citas valstīs. Kopumā Eiropas Savienības teritorijā darbojas 141 atomelektrostāciju reaktors. Trijās valstīs – Lietuva, Itālija un Polija, kur pat laban atomelektrostāciju nav, tās plānots uzbūvēt nākotnē. Pēc notikumiem Japānas Fukušīma stācijā Eiropā ar jaunu spāru atsākušās diskusijas par atomelektrostāciju liktenī. Eiropas parlamenta deputāti sadalījušies atomenerģijas atbalstītājos un noliedzējos. Viens no Latvijas pārstāvjiem Eiropa parlamenta Arturs Krišēns Kariņš uzsver, vai mēs to gribam vai ne, bet mūsu reģiona atomelektrostācija būs. Ja to nebūvēs Baltijas valstīs, tad to darīs Krievija ar Baltkrieviju. Tāpēc pat laban svarīgi ir paaugstināt AS standartus ne tikai Eiropas Savienībā, bet arī kaimiņu valstīs. Mēs demokrātiskā pasaulē debatējam atomelektrības drošību un nepieciešamību. Jāatcerās, ka austrumos, varētu teikt, autokrātiskā sabiedrībā, tur šādas debates nenotiek. Ja valdība vai valdības autoritārais vadītājs izlems, viņš būvēs un neņems vērā, ko iedzīvotāji domā, un es baidos, ka būs grūti nodrošināt Eiropas līmeņa drošību prasības, jo tās ir dārgas. Viens no asākajiem atomenerģijas pretiniekiem ir Austrija. Jau pirms 30 gadiem valstī notika referendums, un tauta teica nē atomelektrostācijā. Un kaut Austrijā ir uzbūvēta viena stācija, tā nekad tā arī netika iedarbināta. Austrijas politiķi joprojām uzstāja, ka arī citām Eiropas Savienības valstīm būtu jāatsakās no atomenerģijas un jāpariet uz atjaunojama energoresursu izmantošanu. Viens no Austrijas eurodeputātiem Richards Sebers gan nelolo ilūzijas, ka visa Eiropa tuvākajā laikā kļūs zaļākā. Deputāts uzsver, pat labi ir svarīgi pieņemt stingrākus atomelektrostāciju drošības standartus. Mēs esam sagatavojuši rezolūciju par jaunām, stingrākām drošības prasībām atomelektrostācijām. Tuvākajās dienās mēs veiksim pārunas ar citiem deputātiem, lai viņi atbalstītu mūsu iniciatīvu. Šajā dokumentā akcents tiks likts uz drošību, lai tas, kas notika Japānā, nekad nenotiktu Eiropā. Austrijas politiķis prognozē, ka pret stingrākam atomenerģijas normām un pret AS slēgšanu varētu pretoties lielu Eiropas valstu politiķi. Tomēr Richards Sebers piebilst, pēc Japānas notikumiem mainījusies Eiropas iedzīvotāja attieksme pret atomenerģiju. Eiropieši jau ir sodījuši dažus politiķus, kuri atbalsta atomenerģiju. Viens no piemēriem – valdošās partijas sakāvē Vācijā nesen notikušajās federālu zemju vēlēšanās. Debates par atomenerģijas politiku tagad pārceļas no Briseles uz Strasbūru. Tur nākamnedēļ notiks Eiropa parlamenta plenāra sēde. Vairāki deputāti jau prognozē, debates būs asas. Miroslavs Kodis, Dainis Lācis, Brisele, Beļģija.